Ja tev ir 16 gadu un gribas braukt ar auto, iespēja nav daudz. Ja vēl gribas piedalīties sacensībās, iespēja ir vēl mazāk, bet tomēr tās eksistē. Jaunietim jāizņem mācību braukšanas atļauja un jāpiesakās internetā konkursā gada jaunais autovadītājs. Jāzina satiksmes noteikumi un daudz maz veikli jāprot vadīt mašīnu. Tādu var tikt pie sacensībām. Konkursa gada autovadītājs ir ieguvis lielus apgriezienus. Pirmais pusfināls jau notika Valmierā. Parasti šis pasākums vairāk interesē puišus, bet pirmajā šā gada pusfinālā viņiem nācās krietni papūlēties, lai tiktu pie labiem rezultātiem. Dalībnieku vidū 5 meitenes. Turklāt viņas jau pierādījuši savu pārākumu teoretiskajā kartā. Klātienas kartā šogad grūts izrādījās jau pats pirmais pārbaudījums – FN servisa ugunsdrošības tests. Tikai Madars Švēde varēja atbildēt bez kļūdām, bet citi savāca līdz pat 6 nepareizām atbildēm. Auto veglis braucienā rams ar motors Toyota Auris īpaši neatlaidīgi cīnījās Lāsmu Zaķi. Trasa izrādījās gan sarežģīt arī ātrākajiem braucējiem un par šī pārbaudījuma līderi Ralfs Mellups, Jānis Veliks un Daniels Lācis neiztika bez soda punktiem. Braukšanā ar sporta kompleksu 333 kartingu atkal labāko laiku uzrādīja Daniels Lācis, bet tomēr arī šeit viņa rezultāti ietekmē 2 iegūties soda punkti. Dienas beigās, nekļūdīgi atbildot uz tehniskās daļas jautājumiem, Daniels beidzot izvirzās pārliecinošā līdera pozīcijā un kļūst par Valmieras pusfināla uzvarētāju. Cik sen tu jau brauci mašīnu? Nu, no 16 gadu vecuma. Un cik tev tagad ir? 17. Vecāku auto? Jā, mammai pieder autoskola un nevar tik nebraukt. Ja pieder, taču jābrauc. Tad to arī, tā teikt, nedrīkstēji zaudēt? Ja, tāds nosacījums bija, kad nedrīkst zaudēt. Un tad es pacentos. Sanāca laikam diezgan labi. Otrajā vietā pieredzējušais pagājušā gada konkursa dalībnieks Ralfs Mellups. Nu, kurš tev bija tas grūtākais uzdevums šodien? Kartings, viennozīmīgi kartings, tāpēc, kad asfalts un akmeņas ir šāds putekļēns un visu laiku slidinājās, tad, ja tu esi braucis pa normālu trasi, tad tev ir kā ir ar pa šitienu braukāties. Trešais – Armands Magone. Klaunu, kurš šodien bija tas grūtākais uzdevums? Šodien likās ugundzēsības tests, kad varētu izkrist, bet beigās labi sagāja tikai 2 kļūdes. Ar automašīnu diezgan pārliecināts biju, ka tur vajadzētu būt okay. Un tehniskais tas jau bija diezgan viegls šogad. Tu zini, kur kas zem motora pārsega mašīnai atrodas, ja? Jā, tas ir jāzina. Tur man tētis viss ir samācījis un tur nedrīkst nezināt tādas lietas. Dalībai konkursa Republikas fināls sacensībām rudenī vēl kvalificējās arī Jānis Veliks, Rihards Mārtis Gumbris, Evelīna Āboliņa, Jānis Mantiņš un Madars Švēde. Ja nu jums arī tas interesē, nākamie pusfināli 29. augustā Ventspilī, 30. augustā Jēkabpilī un 26. septembrī Rīgā. Uz tiem vēl droši var pieteikties internetā gadaautovadītājs.lv.